kārtējā preses konference. Šī preses konference atšķiras nu, varbūt no pārējām, kad līdz vēlēšanām palikušas ir 4 dienas. Faktiski līdz vēlēšanu sākuma palikusi viena diena, jo rīt jau var sākt balsot. Un uz šo preses konferenci pieteicās Latvijas valsts arhīvs, ka viņi vēloties iemūžināt Aivara Lemberga preses konferenci, un tāpēc piedalīsies operators un izrādās arī skaņu operators, kas parasti ir viens cilvēks. Nu, mēs saprotam, kādai jābūt bagātai organizācijai, lai no Rīgas sūtītu divus cilvēkus iemūžināt manu preses konferenci. Protams, kad es labi saprotu, ka tas ir blefs, nekāda iemūžināšana priekš Latvijas valsts arhīva nenotiek, kad vienkārši piesiedzoties ar Latvijas valsts arhīva kaut kādām neeksistējušām interesēm, faktiski ir atsūtīti divi cilvēki no nu, ļoti ticami no Āboltiņas Kristovska saraksta uzdevumā un nofinansēti. Jācer, ka viņi, tas ir tiks deklarēts arī kā priekšvēlēšana izdevumi ar kaut kādiem saviem īpašiem mērķiem. Nekādu problēmu nav, ka kāds te filmē, tā nav, tas galīgi nav problēma, bet tas, kad ir vajadzīgs šāds dīvains pieseks, dara uzmanīgu, jo tiem, kam ir labi nodomi, tiem jau nekāds pieseks nav vajadzīgs. Jā, tiem nevajag piesekties ar Latvijas valsts arhīvu. Nu, lūk, ko informē Latvijas valsts arhīvs attiecībā uz šiem diviem malačiem, kas te it kā viņu uzdevumā filmē. Tātad viņi nevienu nav sūtījuši, tātad Latvijas valsts arhīvs nevienu nav sūtījuši. Reizēm viņi sūta fotogrāfu, iekavās Jansonu, bet tad iepriekš piesakās, nu, tie nav divi Jansoni un tie nav fotogrāfi. Nekad nesūta uz preses konferencēm. Tad kas jūs tādēs? Kā intereses jūs pārstāv? Priekš, ja mēs neesam, sur apsvērēt. Nē, nu, bet tomēr, kas jūs maksā? Arhīvu jūs nepārstāvat. Nu, ko jūs pārstāvat? Nav jau nekāds noslēdums. Ko jūs baidaties? Aiziesiet. Kādi atnācāt, tādi aiziesiet. Nu, mazliet aizgribēsies, jo stunda būs pagājis filmējot. Mums palūdz filmēt materiālus par Ventspili, nu, par jums. Jā, es sapratu, jā. Nu, protams. Negatīvā ziņā. Nu, labi. A kas palūdza? Viena persona, kad palūdz neteikt. Nu, pasakiet, no, ko tā. Tas nav ļaunā nozīme. Nē, nu, nav svarīgi, bet, nu, kāpēc ir jāslēpes? Tu vienkārši nolīgi filmēt un man teic, lai labāk, lai nesaka tā kaut kā. Nu, labā, bet tagad, tas viss ir tagad, nu, kā teikt, pilnīgi kā uz Delnas, jā. Te piedalās žurnalisti, ir divas kameras, saprotat. Nu, tas aizies publiski, nu, tas izskatās smieklīgi. Man zvanīja izmeklējušais žurnālists. Kurš? Es neteiktu. Izmeklējušais. Jums lastos. Tad tomēr ne arhīvs, bet jau žurnālists. Bet slepens žurnālists, kurš, kuram jātur. Jā. Nu jā, nu meliem īsas kājas, vēl cekot. Apsveicu Rīdziniekus, Kristovski priešgalā, jā, baigie slepenie šitie te špioni, vai ne? Un pārmet mums demokrātijas trūkums. Jā, demokrātijas trūkums, jā. Labi, mēs turpinām demokrātiski priekš. Paldies, tas ir labs tāds, labam noskaņam šai dienai un atlikušām 4 dienām, jā. Nu labi.